Labvakar! Festivālā Lampa, pēdējā diena, pēdējie metri. Sveicu jūs gan šeit klāt esošos, gan arī tos, kas ir tiešraidē vēro mūs. Sveicieni visiem, es ceru, ka arī jums šis vakars ir aizraujošs par spīti tam, ka basketbola izlases paralēli spēlē izšķirošu spēli. Esat pieslēgušies šai tiešraidē. Mēs šodien būsim liecinieki kaut kam nebijušam, neredzētam. Inženieri debatēs ar influenceriem, lai noskaidrotu, kurš tad pirmais nopelnīs Teslai. Mans vārds ir Rihards Bless, ikdienā strādāju Latvijas Darbdevēju konfederācijā par politikas ekspertu un paralēli tam vadu raidījumu Digitālās brokastis Latvijas Radio 1 un Radio Naba. Un man būs tas liels prieks vadīt šo debati un izklaidēt jūs un cerams arī nodrošināt to, ka mēs uzzinām kaut ko jaunu un interesantu par to, kā tikt pie Teslas. Aktualitāte. Inženieris zinātnes tiešām kļūst ar vien nozīmīgākas. Darbdevēji meklē jaunos inženierzinātņu prātus, tomēr vidusskolas absolventi nepietiekami daudz izvēlas STEM jomas studiju programmas, un, ja izvēlas, ne visi tomēr arī tās pabeidz. Kā jau teicu, darbdevēji ir piedāvā konkurētspējīgu atalgojumu un ilgtermiņa karjeras izaugsmes iespējas, bet tas iespējams nav pietiekams iegansts, lai cilvēki šīs jomas studētu. Vienlaikus īpaši pēdējos gados sociālo mēdīju platformu popularitātes pieaugums ir radījis jaunu profesiju, kas daudziem jauniešiem ir patiesi kārdinoša, un tā saucas influenceris. Un arī tā, protams, rada zināmu interesi, šo saturu, ko rada influenceri, patērē tūkstoši, un gal galā tā ir iespēja arī nopelnīt gan labu iztiku, un daudziem tas varētu būt arī viņu mērķis, kā tad sakrāt tai Teslai. Gan inženieri, gan arī influenceru profesija mūsdienās tiešām ir aizraujoši. Tomēr, lai jums, jauniešiem un arī vecākiem, palīdzētu karjeras ceļu izvēlē, šodien Elektrum energoefektivitātes centrs ir norganizējis šādu publisku debati, un lai tiešām ar kvalitatīviem argumentiem jums palīdzētu saprast, kura no profesijām uzrunā jūs vairāk. Elektrum, starp citu, veicina zinātnes un izglītības attīstību enerģētikā, un gan veicina jauniešu interesi par eksaktajām mācību jomām, tāpat arī papildina mācību bāzes skolotājiem un atbalsta pētniecības procesu. Tāpat jau vairāk kā 28 gadus Elektrum energoefektivitātes centrs izglīto sabiedrību par efektivitāti un ilgtspēju. Un tas viss, lai Latvija ikdienas būtu skaistāka, videi un cilvēkiem draudzīgāka. Paldies Elektrum energoefektivitātes centram. Es domāju, ka viņi ir pelnījuši aplausus. Bet tagad iepazīstināsim jūs ar šīs dienas debates norisi. Tātad mums būs divas komandas inženieri. Viņi vēlāk sēdēs no manis šeit pa kreisi, un šeit no manis pa labi būs influenceru komanda. Katru pārstāvēs 3 lieliski runātāji, savas jomas zinātāji un praktiķi, un katram no viņiem būs dotas 3 minūtes izstāstīt savu argumentāciju, kāpēc tad viņi varētu nopelnīt Teslai ātrāk. Šajā laikā arī pretiniekiem ir iespēja uzdot jautājumus, bet debatētājs var gan to noraidīt, gan arī attiecīgi atbildēt šo jautājumu. Bet uz vismaz vienu jautājumu vajadzētu atbildēt. Un to attiecīgi jautājumu uzdos paceļot roku. To jūs noteikti redzēsiet. Starp citu, katram no runātājiem būs nedaudz cita loma. Tā kā pirmais runātājs iepazīstinās ar to argumentācijas visu klāstu, viņam ir dots papildus 2 minūtes šīm 3 minūtēm, tātad vesels 5 minūtes. Otrais runātājs attiecīgi gan atspēkos otras komandas teikto, gan arī piedāvās varbūt kādu jaunu argumentu vai paturpinās iepriekšējos, un viņam dots 3 minūtes. Savukārt,
Pēdējais runātājs apkopos diskusiju, un attiecīgi tāpēc viņam ir iedota 1 papildus minūte, tātad 4 minūtes. Jums arī būs iespējams sekot līdzi, jūs redzēsiet timeri, un tā kā mums ir svarīgi ievērot laiku, tad tajā brīdī, kad laiks iet pāri, bet runātājs turpina runāt, tad jūs skaļi aplaudējat. Man lūdzu palīdziet man, jo mums laikā ir svarīgi iekļauties, ņemot vērā, ka cepiens būs 15 minūtes pēc šī pasākuma. Nu, lūk, jā. Kā mēs noteiksim uzvarētāju? Debats uzvarētāju noteiksim pēc Eirovīzijas formātā. Tad gan jums skatītājiem klātienē un arī attālināti, jā, jums attālināti arī būs iespēja balsot par to, kura komanda tad jūsuprāt ir bijusi spēcīgākā. Un tāpat šeit kaut kur paslēpies ir tiesnesis, kurš aktīvi vēro un izteiks arī savu vērtējumu par to, kura komanda ir labākā. Un tad redzēsim, vai beigās būs neizšķirts, vai kāda komanda būs pārliecinoši uzvarējusi. Bet pirms ķeramies pie iepazīstināšanas ar komandām, mums pašiem ir jānoskaidro, kā tad jums šķiet, kuru karjeras ceļu jūs izvēlētos, inženieri vai influenceri. Un, lai to izdarītu, varam vaļā slido.com, rakstam elektrum un spiežam jūsu izvēli. Ja nepaspējāt kodiņu nolasīt, tad to vēl stūrītī tur var izdarīt. Bet jā, slido.com un kods elektrum. Jā, redz, kā influenceriem tīri labiet. Tā jau pusi. Redz kā, pagaidām inženieri priekšgalā, bet es ticu, ka daudz vēl vada kodu, un to īsto rezultātu mēs redzēsim vēl pēc neliela brīža. Redz kā, influenceri labi sāka, bet ilgtermiņā izstāsta, ka tiem inženieriem veids labāk. Vai tā būs arī šajā debatē? To mēs pavisam drīz noskaidrosim. Jā, izskatās, ka klātesošie, tā teikt, izvēlētos drīzāk inženieru profesiju, bet vai jūs piekritīsiet arī inženieru debašu komandai šajā jautājumā, to mēs noskaidrosim jau pavisam drīz. Bet jā, paldies par jūsu balsojumiem. Tagad laiks iepazīstināt komandas, un es lūdzu, lai jūs skaļi aplaudējat mūsu šīs dienas inženieru komandai. Ar mums kopā būs Ilvija Boreiko, Latvenergo pārstāve, Aiva Staņēviča, biedrības Riga Tech Girls valdes locekle un zinātņu doktore Brigita Dejus, Rīgas Tehniskās universitātes vadošā pētniece. Lūdzu, aplausi. Lieliski, fantastiska komanda, lieliskas dāmas pierāda, ka inženierzinātnes nav tikai kungiem domāts. Jā, bet no manis pa labi. Influencer komanda, kuru vārdi nekādus komentārus neprasa. Lauris Zalāns, Denis Ševeļovs un Patricija Vavilova. Lūdzu! Aplausi. Nu ko, vai esat gatavi sākt? Mikrofoni šeit. Taimeri redzēsiet uz ekrāna. Nu ko? Inženieri, 5 minūtes ir jūsu! Sveicieni visiem! Kā jau es ticu, jūs piekritīsiet, ka inženieri pārstāvēs to, ka inženieri būs pirmie, kas iegūs iespēju iegādāties savu Teslu. Pirms mēs sāksim diskusiju, kādi ir argumenti, kāpēc inženieri būs pirmie. Mēs vēlamies iepazīstināt oficiālajām definīcijām, ko mēs ieguvām no tezaura, kā tezaurus definē jēdzienu inženieris un influenceris jeb ietekmelis. Izmantosim latviešu valodu. Tātad inženieris pēc tezaura ir speciālists ar tehnisko augstāko izglītību, tikmēr ietekmētājs, kā jau minēju, dzirdējāt arī nosaukumu ietekmelis. Ir aktīvs sociālo tīklu lietotājs. Kādam nepatīk meļi. Aktīvs sociālo tīklu lietotājs ar mērķi ietekmēt sabiedrības uzvedību un domāšanas paradumus. Iespējams, ka tas arī vienkārši ir influenceris, kurš nepiekrīt manai definīcijai. Bet atgriežoties pie definīcijām, ir svarīgi tas, kā jau minēju, kas ir influenceris un kas ir inženieris. Par mūsu argumentiem. Pirmais no argumentiem ir tas, ka vidējais inženieris pelnīs vairāk nekā vidējais influenceris. Inženieru pieprasījums pašlaik ir ļoti augsts, tikmēr sociālo zinātņu, ko mēs varētu pieskaitīt arī influencerus, nav tik pieprasīts un ir pārprodukcijas speciālistu. Kā arī inženieris ir neatkarīgs no algoritmiem. Inženierim ir iespēja pašam izvēlēties savu dzīves ceļu
un ir mazāks spiediens no sabiedrības. Kā pirmais arguments, kas jau tika minēts, ir vidējais inženieris pelna vairāk nekā vidējais influenceris. Ja mēs paskatāmies, cik maksā Tesla vidēji maksā $45,000, kas nav maza summa. ASV, tāpēc, ka Tesla ir ASV, paskatīsimies, kāda ir dzīve ASV. ASV inženieris vidēji pelna $110,000 gadā. Zemākā līmeņa inženieris pelna $62,000. Tikmēr vidējais influenceris ASV līmenī pelna $45,000. Te varētu tagad apšaubīt, kāpēc mēs runājam par ASV. Latvija tomēr ir Latvija, un situācija ir citādāka. Klasifikatorā, diemžēl, nav loma influenceris vai ietekmētājs, tāpēc šajā gadījumā mēs izmantosim vienkārši nozares vidējās algas, kas šajā gadījumā ir mārketings un komunikācija. Komunikācijā algas ir no €881 līdz €2,220 mēnesī. Te ir mēnesī. Latvijā mēs dzīvojam mēnešiem, ASV mēs dzīvojam gadiem. Un nav jau melots. Vidējā algas sistēmas inženierim sākas no $1,100 līdz €3,600. Kā rezultātā mēs varam secināt, ka vidēji inženierim būs lielāka iespēja iegādāties Teslu. Ja viņš to gribēs, protams, atceramies inženieriem un influenceriem, katram ir sava gaume. Tā, vēl minūte 38. Ir vēl laiks? Varbūt ir jautājumi no komandas. Oho, cik pielaidīgi. Ņemot vērā, ka katram vajag uzdot vienu jautājumu. Uzreiz uzdošu jautājums, no kurienes jums bija pieejama statistika, kādi ir jūsu avoti un kāpēc jūs izvēlaties salīdzināt influenceru darbību ar mārketinga un reklāmas speciālistiem? Paldies. Dati Latvijas kontekstā tika ņemti no algas.lv. Un kāpēc tika izvēlēts tieši mārketings, ņemot vērā, ka tas ir tuvākais sociālo mediju darbam. Kā bija minēts, mēs ļoti priecātos, ja Latvijas valsts beidzot ieviestu arī klasifikātoru influenceru kodu, jo tas bija minēts kā viena no lietām, ko attīstītu nākotnē, ņemot vērā, ka šī profesija tomēr aug. Bet pašlaik tas ir tuvākais. Ja mēs skatāmies pēc oficiālajiem valsts datiem, tuvākais no klasifikātora, ko potenciāli varētu pielikt klāt, ir sociālo mediju eksperts. Bet atkal influenceris jau pēc definīcijas. Kāpēc jūs nesalīdzinājāt influenceru darbu ar... Paceļam roku un tad var izolēties, vai ņem jautājumu vai nē. Ņemot vērā, ka nepieklājīgi tika pārtraukts, es atsakos atbildēt uz jautājumu. Esam pieklājīgi. Mēs esam par pieklājību. Viss, ja? Labi, paldies. Aivai Staņevičai, pirmajai runātājai. Aiva, lieliski, aplausi. Mums bija daži argumenti, vai ne? Diez vai influenceri piekritīs, ka viņi ir tādi klasiski mārketinga speciālisti, bet to mēs tūlīt dzirdēsim. Un kā pirmā runātāja būs Patricija Vīlova. Patricija, pagaidi. Gaisma ir ideāla. Paldies. Laiks sākas. Izcili. Lūdzu. Paldies inženieriem. Jūs īstenībā ļoti atvieglojāt manu darbiņu, jo jēdzieni jau ir minēti. Mums te bija plānots mazliet šovs, ka es ierodos un man pirms es sāku runāt izkrīt Teslas atslēgas no kabatas. Bet es jums iedošu vienu maz momentiņu sajūties labi, jo influenceriem vajadzēja veselu dienu, lai saprastu, ka Teslai nav atslēgu. Un mazlietiņa iepazīstinot ar to, kas mēs esam un kāpēc mēs vispār esam kompetenti runāt par šo tematu. Tātad Lauris, viņa lielākie reklāmas partneri – Samsung, Coca-Cola, Dzintars, Ekonomikas un kultūras augstskola. Denis, lielākie partneri – Lidl, Garmin, Ox Drive, Mēnesis aptieka. Un Patricija, man lielākie klienti – Stockmann, Dyson, TET un Air Baltic. Iekļaut produktu izvietošanu. Jā, tieši tā. # sadarbība. Elektrumu nekur nedzirdēju. Pagaidām. Tātad, mūsu ieskatā ir 3 pīlāri, kurus vajadzētu vērtēt, lai vispār saprastu, kurš būs pirmais. Un es vēlētos mazliet akcentēt šīs debates jautājumu, jo uzsvars uz pirmais. Tātad šie 3 pīlāri – laiks, nauda, resurss.
Es pieskaršos pirmajam un attiecīgi kopsumā arī pēdējam, lai pierādītu, ka visos 3 pīlāros mēs uzvaram. Finansiālo un praktisko pusi pastāstīs mani kolēģi, kur rīcībā ir pētījumi, dati, statistika un praktiskā pieredze lielākās influenceru naudas pelnīšanā. Bet es kā juriste. Darba likuma 37. panta 2. daļa paredz, ka izņēmuma gadījumā bērnus vecumā no 13 gadiem, ja viens no vecākiem devis rakstveidu piekrišanu, var nodarbināt. Kā jūs minējāt, influencerim ir nepieciešama inženierim ir nepieciešama augstākā izglītība, tātad laika ziņā mēs uzvaram. Likums praktiski ātrāk atļauj sākt pelnīt influenceriem, kas nozīmē, ka visticamāk šis bērns, kurš vēl dzīvo pie vecākiem, kurš ir influenceris, mazliet vēlāk, viņam potenciāli disposable income, jeb šo reāli apgrozāmie rīcībā esošie ienākumi, būs daudz lielāki. Tātad iespējamība nopelnīt Teslai ir daudz augstāka. Praktizējošam mazliet vēlāk, tātad praktizējošam inženierim, kad ātrākais reāli iegūt amatkvalifikāciju, tas ir daudz vēlāk, daudz zemāk, jo jāiegūst šī specifiskās zināšanas un tādā garā un profesionālā praksa. Influenceru profesijas pārstāvim resurss, laika, tehnikas, zināšanu ziņā ir daudz mazāks. Un vēl viena unikāla lieta. Es vēlos tomēr pieminēt, man vairs nebūs pēc tam iespējas runāt. Influenceru profesija ir tiešām unikāla šai ziņā, jo ir iespēja tikt pie sponsorētiem labumiem. Darba samaksas vai pat dāvanas formā, kas ir daudz izdevīgāk arī reklāmdevējiem. Un arī Denis atbrauc uz šejienu ar Teslu, bez atslēgām. Vēl labāk. Kļūt par Teslas ambassador, jeb šo vēstnesi, izlausties līdz šī zīmola daļai no brand marketing ir pavisam reāla, un pasaulē tam ir vairāki reāli piemēri. Un arī zināšanas šeit nespēlē lomu, un vienīgais resurs, kas ir nepieciešams, ir šis sociālo mēdīju konts. Tātad, jautājums. Kas ir influencers? Profesija vai amats? Profesija, tā ir profesija, tas ir arī amats. Tas ir jāskatās pēc līguma, kā līgumā tā ir lielākoties ir noslēgta. Bet profesija klasifikātorā nav. Tad vēl vai nav. Tā ir profesija, ja viņi nav profesija klasifikātorā? Noformulējam jautājumu skaidri un atbildējam. Mēs tomēr atgriežamies vēl vienreiz pie debates jautājuma. Un tas ir legāli nopelnīt, ja ir slēgts līgums no abām pusēm, kā digitālā satura autoram. Influenceris ir profesija. Paldies Patricijai. 17 sekundes palika, bet paldies par argumentiem. Jā, skaidrs. Inženieri parasti 13 gados nesāk pelnīt. Tas ir skaidrs. Lūk, tā kā tagad redzēsim, kā otrais runātājs kaut ko atspēkos, kaut ko pieliks klāt. Un tāpēc šobrīd lūdzu, Brigita, Dejus, otrais runātājs. Jā, paldies. Es jūtos nedaudz sabijusies, bet ne no influenceriem, bet no tā, ka inženieri, manuprāt, ir ierakstāmi sarkanajā grāmatā. Mēs neesam daudz. Mums nevar tik daudz sadarbības arī nemaz būt reizēm, jo mūs izķer uz visām pusēm. Un es padalīšos nedaudz arī ar datiem no ūdens nozares, jo tā ir nozare, kur man ikdienā sanāk vairāk strādāt un būt. Nozarē strādā nepilns 1000 ūdens inženieri, un vēl tāds skaudrs skaitlis ir, ka šajā gadā Rīgas Tehniskajā universitātē ūdens inženierus absolvēja veseli 2 studenti. Uzgavilēsim, jo vēlos vēl vienu datu pateikt. Ūdens nozarē vidējais vecums, kas strādā, ir aptuveni 50 gadi. Tad mēs parēķinām uz nākotni raugoties. Bilde nekrāsojās pārāk gaiši, bet kas varbūt šajā diskusijā mēs varam iezīmēt, mēs būsim kā karstie pīrādziņi. Visi mūs vēlēsies izķert un iesaistīt savā darbībā.
Un, ja mēs runājam par ūdens inženieriem, ūdens inženieris ir tas cilvēks, kas pilsētā sagatavo, piemēram, dzeramo ūdeni, parūpējās par mūsu notekūdeņiem. Un, ja vēl vienkāršāk pasakam, tad ūdens ir dzīvības pamatā. Ja nav ūdens, nav dzīvība. Un līdz ar to tad arī mēs esam ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Un noslēdzot, vēlos izcelt vēl vienu faktu, paturpinot Aivas teikto. Latvijas ekonomikas ministrija ir aprēķinājusi, ka tuvākajā laikā, tas, ko es arī iesāku, Latvijā trūkst vairāk kā 12,000 inženieri. Tajā pašā laikā sociālajās zinātnēs būs pārprodukcija, ap 20,000 cilvēku. Līdz ar to mēs tā runājām un spriedām, ka rodoties pārprodukcijā arī tirgus samazinās un tā peļņa arī var samazināties, velkot paralēls ar influenceru darbību. Tā kā aizdomāsimies, kur mūsu nākotne ved. Un noslēdzot vēlos arī teikt, ka Beatli dzied dziesmu, ka mums visiem ir nepieciešama mīlestība. Tad vēlos papildināt, mums visiem ir nepieciešama mīlestība un arī dzeramais ūdens. Vēl pusminūte, varbūt kāds pretarguments komandas argumentiem no influenceru puses. Jā, es ļoti uzmanīgi klausījos, un es domāju, ka tas jau es centos parunāt par to, ka par to pārprodukciju, un jo vairāk kaut kādas profesijas pārstāvji mums rodās, jo lielāka konkurence, un arī tas, protams, to peļņu samazina. Un ja mēs runājam tieši par influenceriem, tad tas var radīt to draudu. Un mums kā sabiedrībai draudu rada to, ka mums pietrūkst inženieri. Paldies, Brigitai. Tātad, daži argumentu līnijas paplašināts. Redzēsim, ko mums sitīs pretī influenceri jeb ietekmētāji. Denis Ševeļaus, lūdzu. Sveiki, paldies. Man tiešām šeit būtu liels prieks un prieks atbraukt ar Teslu un runāt par šo. Jūs pieminējat par mīlestību un par cienīgo attieksmi, un tikmēr jūs pirmais sākuma uzrunā izmantojat degradējušu valodu un nosaucat mūsu par ietekmēliem. Zinat, ko mēs varam visi atcerēties 90. gadus, kas bija inženieris? Vai es to pieminēšu savā runā? Nē, es to nedarīšu. Es kā arī kolēģis uzņēmuma pārstāvis, kurš nodarbojas ar influenceru pārstāvēšanu, mēs pagājušajā gadā apgrozījām vairāk nekā 500,000 eiro. Un es atgādināšu arī, cik maksā Teslas. Teslas maksā no 41,000 līdz 57,000. Es paņemšu vidēju cenu 45,000. Man viena liela influencera ietekmētāja nopelnīs šogad tikpat naudas, ka viņi varētu keša nopirkt veselu Teslu. Jautājums, vai viņi to darīs, es nezinu. Bet jautājums, kurš ir oriģinālis, es atbildēšu vēlāk, kurš nopelnīs pirmais. Ja mēs runāsim par līzinga iespējām, tad Tesla maksā apmēram 500-600 eiro mēnesi. Jūsu dati, diemžēl, ir jūsu pievilinājuši, jo man ir reāli dati, es strādāju vairāk nekā ar 50 influenceriem, mēs noslēdzam darījumus. Un tas, ka tas klasifikātora nav pieminēts, nenozīmē, ka mēs nepastāvam, ka tas nav īstā nodarbe. Mēs to darām. Vēl tas nozīmē, ja jūs tik varat pakļauties valstī, ka jūs no tās esat ļoti atkarīga. Tas arī tāds interesants moments, ka šeit parāda, cik nebrīva ir iespēja iekļauties darbu tirga. Influenceram ir nepieciešams telefons, vietālrunis un piekļuve internetam. Ja mēs runāsim par median income un par disposable income, tad arī atsaucoties uz algas LV, mēs redzam, ka apmēram tas varētu būt 1,500–1,800 eiro, varbūt mazāk. Tas, kas paliek disposable income inženierim, ir 300 eiro. Influenceriem no maniem datiem disposable income paliek 1,000 eiro. Tas nozīmē, ka viņi jau var atļauties paņemt līzinga Teslu. Un tagad es varu atbildēt uz kādu no jautājumiem. Liels paldies par datiem, bet man tagad interesē dati, kā sadalās procentuāli algas, jo nosauktie skaitļi skan pēc tā top 10, bet kāds ir pārējo sadalījums, kāds ir zemākais atalgojums un kāds ir vidējais atalgojums influenceram?
Jo tie Mēs runājam tagad par median income. Es saricināju, un tas parāda, ka tie, kuri influenceri jau ir darba tirgu, viņam disposable income ir apmēram 1000 eiro. Viņš var mainīties, citiem ir lielāki ienākumi, bet viņi dzīvo ar vecākiem otrādi. Jūs saprotat. Jā, es atbildēju uz jautājumu. Paldies! Jā, paldies Denisam Ševeļovam. Pretargumenti un papildus argumenti izskanēja. Nu, ko te būs jums uzvērtēšanai noteikti, kuri tad būs bijuši ar labāku argumentāciju šodien. Bet trešā runa, noslēdzošā, tātad apkopojums un varbūt kāds atspēkojums, varbūt kāds papildus argumentu līnija. Mums Ilvija Boržeiko. Ilvija, lūdzu. Denis minēja, ka inženieris ir atkarīga profesija. Es gan gribētu teikt, ka mēs esam ļoti neatkarīgi, jo mums nav jābūt atkarīgiem no tiem, kurus zīmolus, ja brendus mēs pārstāvam. Jūs katrs minējāt debatas sākumā zīmolus, ja brendus, ja organizācijas, kuras jūs pārstāvat. Inženieris šodien, elektroinženieris strādā Latvenergo, rīt viņš strādā Reckā, parīt viņš strādā Enefitā un aizprīt iespējams Ignitis. Iespēja mainīt uzņēmumus inženierim ir ļoti brīva. Un patiesībā vēl bez tā, ka viņš var mainīt organizācijas, inženieris diezgan vienkārši var mainīt arī profesijas. Es gribētu apgalvot, ka inženierim kļūt par influenceri ir vieglāk nekā influencerim kļūt par inženieri. Un vēl viens arguments, manuprāt, mīts. Tas ir absolūts mīts, ka inženieri ir sausiņi. Šodien inženieri absolūti nav sausiņi. Viņi ir tie, kas patiesībā inovē. Viņi ir tie, kas padara mūsu ikdienu, jāsaka tā, daudz gudrāku. Arī tā pati Tesla pieņem, kad ne jau influenceri šo Teslu ir saražojuši. Es teiktu tā, ka, manuprāt, tajā brīdī, kad mums pārplīst mājās kanalizācijas cauruli, vienīgais, ko mēs gribam sagaidīt mūsu mājās, ir inženieris santehniķis. Jo jāsaka tā, ka ilgi jau ar šo saplīsušo kanalizācijas cauruli vai arī brīži, kad mums nav elektroenerģijas, mēs vienīgo, ko gaidām, kad tie inženieri no sadales tīkla vai augstsprieguma tīkla ātri salabos mums elektroenerģiju. Jo, atzīmēsim, ja nav elektroenerģijas, nav arī interneta. Tātad līdz ar to mums nav sociālo tīklu. Līdz ar to rezumējot, jā, Denis. Kad jūs atbildēsiet uz īsto jautājumu, kurš pirmais nopelnīs Teslai, nevis salīdzinās, kura darbs ir labāks un prestīžāks? Pirmkārt, inženieris diez vai brauks ar Teslu, jo ir daudz labāki auto, ar ko braukt inženierim. Kaut vai, piemēram, tādi, kurus viņš pats izgudro. Un rezumējot, es teiktu tā, ka ilgtermiņā inženieri tiešām varēs nopelnīt Teslu, jo ilgtermiņā viņu darbs ir stabilāks, ilgtermiņā pieprasījums pēc šīs profesijas viennozīmīgi būs daudz vērtīgāks un svarīgāks. Un patiesībā šī profesija ir ar lielu pienesumu sabiedrībai un jāsaka tā, par nožēlu varbūt kopumā sabiedrībai mums jaunieši, kuri šobrīd apgūst STEM, ir ļoti, ļoti maz. Un es aicinātu ikvienu jaunieti tiešām aktīvi mācīties un argumentējot ar to, ka tas vecums, kad no 13 gadiem tu patiešām jau vari būt influencers, es teiktu tā, ka faktiski īstenībā no 13 gadiem tu vari arī šodien būt ļoti labs programmētājs. Un neviens tev neaizliedz, protams, ir profesijas, kurām tev nepieciešama inženieriem šī augstākā izglītība, bet ļoti daudz profesijām tev nav nepieciešama augstākā izglītība un faktiski ļoti agrīnā vecumā var sākt pelnīt Teslai.
Paldies! Paldies, Ilijai, par apkopojumu. Nu, drīz jau būs jūsu lemšanā, kur argumenti tad būs spēcīgāk atbildot uz jautājumu, kurš pirmais nopelnīs Teslai. Nu, tad iespēja noslēgt, apkopot debati un parādīt, ka jūs esat uzvarējuši, vai ne? Jo mēs jau katrs gribam uzvarēt. Lauris Zalāns, 4 minūtes tavā rīcībā. Paldies, liels sveiciens visiem, sveiciens jums, inženieri, sveiciens maniem kolēģiem, sveiciens skatītājiem. Es mēģināšu tiešām savilkt to visu kopā daudz maz konstruktīvi, tāpēc, ka iesākt ar Staņevičas kundzes apvainojumiem ir diezgan skarbi, jā, sākt šo te debati. Jo, nu, palielam, jā, tas arī ir tas pats pirmais, jā. Jūs runājat par pieklājību, bet saucat mūs par ietekmeļiem, kas patiesībā ir žargons, nevis latviskotais vārds influenceriem. Mazāks spiediens no sabiedrības tika minēts, ja, pašā diskusijas sākumā. Nu, diez vai, domāju, ja kādam norubītu elektrību būtu trakāk nekā, ja kāds influenceris sev norubītu sociīšus. Ļoti ātri tātad, jā, no maniem kolēģiem, kas minēja Patricija, attiecīgi vecuma, ja, no 13 gadu vecuma, principā, ja viens no vecākiem atļauj, nu tad attiecīgi var sākt jau pelnīt naudiņas un veidot saturu, jo, nu, patiesību sakot, jaunieši jau, nu, šobrīd pat iespējams vēl ātrāk veido saturu. Man jau ir iespēja ļaut tagad uzdot jautājumu. Ja? Ņemam! Ļoti tiek uzsvērts par to 13 gadu sākšanu darbu sociālajos mēdījos. Kāda ir psiholoģiskā ietekme bērnam uz tik agrīnu darbību būšanas pasaules acīs? Nav nejausmas, neesmu ne psihologs, ne psihoterapeits, nezinu, bet nu, tas, ka 13 gadi un jaunāki, nu, ir sociālais tīkls, bet tā jau ir vecāku atbildība dot viņiem to iespēju darīt vai nē. Var veidot sadarbības, ja, kuru ietvaros attiecīgi ir iespēja tikt pie taustāmas lietas jau šīs sadarbības ietvaros, kas attiecīgi, nu, iespējams jau veidot uzreiz sadarbību ar pašu Teslu, ja, kur tad mašīna jau nonāk attiecīgi uzreiz tavā īpašumā. Nu, protams, ar kaut kādu atgriezenisko saiti ar tiem pašiem sociālajiem tīkliem. Tātad ir tā sadaļa, ja, kas tika minēta, kur tu pats savus ienākumus iespējams nu, iztērē nu, vai nu pavisam minimāli, vai nu ne tuvu tam, cik maksā konkrēti paša automašīna. Dejus kundze principā savā uzrunā nevis atspēkoja to, ko Patricija runāja, bet influencēja jūs, jā, jo viņi stāstīja, ka konkrētā profesija izmirst, jā, vai profesijas pārstāvi, kas ir inženieri. Tas bija ietekmējošs gājiens, jā, kur atkal jāspiež ir uz jūtām, lai pierunātu, vai principā kādam pārdotu ideju nākt, mācīties vai strādāt par inženieri. Nu, un pēdējā sadaļā min faktus, kas nu, neiet vispār sakarībā, man liekas, ar to debats jautājumu arī to Denis paspēja minēt, ja, jo tur atkal bija apvainojumi daudz mūsu virzienā, bet atbildes uz jautājumu, kurš pirmais nopelnīs Teslai, nu īsti tā arī neizskanēja. Ja. Ļoti iespējams, ka Elektrum, ja, vai jebkurš cits inženieru pārstāvošs uzņēmums kādā reizē nāks visdrīzāk pie influenceriem ar jautājumu lūdzu. Pareklamējiet mūsu profesiju vai mūsu uzņēmumu, lai piesaistītu mums jaunus darbiniekus, jaunu darba spēku. Tā ka, nu, visdrīzāk mēs kaut kur vēl satiksimies. Mēs to jau darām, jā, mēs esam iesākuši šajā mirklī, šajā dienā. Vispār, tātad, jā, lūdzu. Influenceriem ir ētikas kodeks? Ir ētikas kodeks, jā. Influenceri.lv. Es jums varu izstāstīt ātri vienu lietu 15 sekundžu laikā. Kurš patiesībā pārspējas mūs abus divus? Gan inženierus, gan influencerus. Es varu pateikt, kurš. Inženieris, kurš ir influenceris. Paldies! Aplausi abām komandām. Paldies inženieriem, paldies influenceriem. Nu, kā jums šķiet, bija pārliecinoši? Jā, visu noskaņojumu jūtam. Jā, nu, milzīgs paldies. Nu, ko lai saka?
Tātad, skatāmies te uz tām galvenajām tēzēm. Es saprotu, ka viena apelē pie tā, ka var jau sākt ļoti agri, vai ne? Ka tā naudiņa pat ietaupās nedaudz dzīvot pie vecākiem un tā tālāk. Dažādi bonusiņi, dažādi labumiņi. Tie apgrozījumi tiem veiksmīgākiem ir tīri labi. Nezinu, protams, par tiem gadu vecumu, vai tur jau uzreiz tas viss ir, bet katrā ziņā nav slikti. Jā, no 13 līdz 30 droši vien kāds laiks, bet taisnība un līzingu atļauties jau varbūt kāds var, kuram tās naudiņas vairāk. Un droši vien tas vēl viens arguments ir par to, ka resursi, lai to visu varētu darīt, ir principā tikai telefons un šādas tādas zināšanas un piekļuva internetam, par ko, protams, paldies inženieriem. Lūk, un tas pēdējais, ka beigās jau, kā saka, produkts bez reklāmas droši vien nav pārāk kā lai pasaka, pelnošs produkts, vai ne? Lūk, tie ir mūsu daži argumenti, kas bija šeit influenceru pusē, kas ļauj viņiem tā kā cerēt, ka viņi pirmie varētu tikt pie kārotās Teslas. Savukārt inženieri, protams, apelē pie tā, ka inženieru pieprasījums ir liels, tajā brīdī, ja kaut kā trūks, tas kļūst dārgāks, vai ne? Un līdz ar to tā iespēja tikt pie tās diezgan jau pieklājīgā atalgojuma ir salīdzinoši ātrāka un vieglāka. Parādījās tas arguments, ka principā programmēt jau var no 13 gadu vecuma, bet jautājums tur, vai mēs to sauksim par inženieru tajā brīdī. Bet to es atstāšu atvērtu tiem, kas tās lietas pārvalda. Un tad attiecīgi vēl tas jaukais arguments par to, ka inženieris izvēlas to savu ceļu, līdz ar to es gribu implicēt, ka tas varētu nozīmēt, ka viņam ir iespēja izvēlēties to vietu, ka viņam maksā visvairāk iespējams, kas tad attiecīgi noved pie tā iznākuma, ka tā Tesla ir kabatā. Un vēl tas papildus arguments, ko patiesībā, man liekas, beigās pat vairāk uzsvēra kolēģi no influenceru puses, ka inženieris jau var kļūt par to influenceru, to jūs arī teicāt, vai ne? Un tad jau dubults, kā saka, neplīst, un tā Tesla kabatā jau 2 Teslas garāžā vajadzēs lielu māju arī pirkt, ne tikai Teslu. Tāds tas īsais apkopojums no manas puses par, manuprāt, galvenajiem argumentiem. Protams, bija arī arguments, ka sociāla zinātņa ir pārprodukcija, tur gan droši vien varētu pastrīdēties, vai ne, vai jūs tā ierakstāties tajā vidējā aritmētiskā sociāla zinātņu tā teikt, darbinieka profilā, bet to noteikti dati rādīs tad, kad tās lietas varēs izšķirt, un droši vien jums arī asociācijā tādi dati ir. Lūk, tā kā tas tāds īsais apkopojums par to, ko tad mēs dzirdējām, dažādi jautājumi no abām pusēm bija, kā saka, indīgi, naidīgi, bet beigās jau tomēr draudzīgi, jo man liekas tas pēdējais secinājums par to, ka tas kopdarbs ir tas uzvarošais, noteikti mūs vieno. Bet tagad pēc šī visa noklausīšanās, jums skatītāji, klausītāji, kā arī tiešraidē ir iespēja nobalsot, un pēc tam mēs dzirdēsim barga žūrijas viedokli. Bet, lai tā jūs neiespaidotu, varam vaļā slaido un balsojam, un tūlīt redzēsim, kāds pelēkais aplis iekrāsosies vienā no 2 krāsām, abās krāsās cerams, jo droši vien, ka kāds vismaz par sevi nobalsos, kā es skatos. Es pieņemu, ka slaido saiti šobrīd tiek šērota dažādos sociālajos tīklos, bet pagaidām es vēl neredzu rezultātus. Pareizi, es arī neredzēšu. Ļoti pareizi. Tieši tā, nerādam rezultātus, jo tas būs tas izšķirošais gājiens beigās. Balsojam vēl kādas sekundītes, ja? Ir kāds, kurš vēl mēģina izšķirties? Kāds vēl mēģina pieslēgties? Vēl kāds, jā, mēģina pieslēgties. Tur pieslēdzamies, jā? Vēl kādas sekundes 20. Mums jāatver slaido.com un jāievada elektrum. Un tad, attiecīgi, jūsu balsojums parādīsies pēc tam, ka mēs būsim ieguvuši arī tiesnešu verdiktu. Ja? Labi, tad es domāju, ka tie, kas balso, tie vēl balso, bet mēs ejam tālāk. Mēs ejam tālāk, jo mēs aicinām debatu novērtēt arī ekspertam. Un tāpēc aicinām pie mikrofona Kristoferu Krūmiņu, Latvijas debašu izlases treneri. Ko tu domā, valdes loceklis, sniegt savas domas par debati, kā tad tā gāja un kādi ir tavi secinājumi galu galā, kurš tad ir uzvarējis? Droši, es iedošu mikrofonu vai arī mēs iedosim tev kādu vada mikrofonu. Sveiki!
Es esmu tas pārprodukcijas produkts, jo es studēju politoloģiju šobrīd. Oh, welcome to the club. Es arī. Jāsaka, mainīt tā profesija, cik ātri tur var samainīt, es nezinu. Es ļoti īsi. Man šķiet, ka laikam abas komandas tomēr atbildēja un pierādīja tādus divus dažādus jautājumus debats beigās. Vismaz man tā šķita. Tā kā, man tas jautājums, uz ko laikam jāatbild, ir, kā tas ienākums, tas apjoms īstenībā sadalās un cik ir daudz cilvēku, kas mēģina kļūt par influenceriem, kuriem nesanāk, un cik ir daudz cilvēku, kur mēģina kļūt par inženieriem, varbūt, kuriem nesanāk. Un tad būtu interesanti paskatīties, kā man, teiksim, jaunietim, kurš tagad gribētu no savas politoloģijas aiziet vienā no šiem, tad kā man veiktos, un vai tad man to Teslu sanākt arī nopelnīt. Jā, un droši vien tad laikam arī, tas, ko es varētu teikt, inženieri droši vien pierāda, ir tas, ka tā profesija varbūt mums šķiet ir noturīgāka un tā kā drošāka izvēle, varbūt tā dažādo nākotnes apstākļu dēļ. Šeit gan jāmin, varbūt arī influenceriem nav tā bijusi iespēja tādā ilgā laika griezumā arī saprast, kā tā profesija attīstīsies. Man šķiet, ka tas ir kaut kas jauns un ir diezgan grūti tā argumentatīvi spekulēt. Bet es domāju, ka jā, varbūt, tāpēc, ka Denis jau mums atbrauc ar Teslu, mums ir diezgan grūti apgāst varbūt to pieņēmumu. Ja ir, tad tas influenceris, ja viņu tautā dēvētu šo cilvēku par influenceru, jo viņam ir tas sekotāju skaits, viņš diezgan veiksmīgs tādā ziņā ir, tad visticamāk jau varbūt, ka viņš ir tā kā ātrāk to varētu nopelnīt. Bet es negribu ietekmēt skatītāju balsojumu, varbūt viņi redzēja to debatu nedaudz citādāk. Tas tāds mans mazais komentārs, bet paldies. Man liekas, ka debata bija ļoti kvalitatīva. Parasti cilvēki, kuriem izskaidro debašu formātu, viņi netika ātri ielec tajā visā, bet man šķiet, ka bija ļoti, ļoti labi. Paldies. Aplausi, bet nemūc vēl prom. Aplausi arī, protams, tiesnesim. Un tagad es ceru, ka balsojums ir apturēts, restīvi tur vairāk nobalsot nevar, vai ne? Un mēs tagad daram tā. Tad tu paziņo, kurš tad ir uzvarējis, tavuprāt? Kurš, tavuprāt, ir uzvarējis? Es kā tas sociālo zinātņu tomēr piekrities laikam par influenceriem. Jā, labi, 1 punkts influenceriem. Aplausi. Un tūlīt mēs esam tā lielā notikuma priekšā, jo mums tagad ir jāuzzina, kā ir balsojusi tauta. Kā mēs zinām, Eirovīzijā tas izšķir beigās visu ļoti bieži vien, un redzēsim, kā tad būs šoreiz, vai būs draudzīgs neizšķirts, vai tomēr kāda komanda būs uzvarējusi. Nu ko, klājam vaļā to tautas balsojumu. Neizšķirts! Jā! Lieliski! Inženieru komanda ir uzvarējusi. Aplausi inženieru komandai arī. Viņi arī ir pelnījuši. Jā, nu lūk, tad mums vēl ir dažas minūtes laika. Es varbūt izmantošu iespēju varbūt pajautāt jums vēl kādu jautājumu. Tiešām arī varbūt ieteikumu. Šobrīd jaunieši domā par to, kur iet studēt, ko darīt. Un es attiecīgi lūkšu no influenceru puses, un varbūt arī šeit no inženierzinātņu puses, inženierzinātņu pārstāvju puses iezīmēt to, kā tad jūs redzat, kas būtu tas ieteikums šobrīd jaunietim viņa izvēlēs. Kā jūs skatītos uz to? Jums pēc vārda nekad nav jāmeklē kabatā, vai ne? Mans ieteikums vienkārši sekot savai sirdei un nevis naudai. Jo to, ko tu darīsi ar milzīgu sirdsprieku, tad tu arī varēsi realizēt pilnīgi savu potenciālu un kļūt par savas profesijas nodarbēs labāku pārstāvi un arī, kas tev dos iztiku. Jo šeit ļoti žēl, ka mēs visu novilējam līdz Teslai un līdz kurš tev nopelnīs. Tad vienīgais vērtību, ko mēs vērtējam šai dzīvē, ir tikai nauda. Vēl es ļoti sapratu, ka ir liels negācijas mūsu sabiedrību pret influenceriem. Arī dzirdēju ļoti nepatīkamus vārdus. Tas ir tik nelabi. Un jūs, inženieri, kadreiz tur bija 90. Atcerēties, ka tas bija vienkārši lamu vārds, ka tu esi kaut kāds inženieris. Vēl jautājums, kurš tad balsoja par šo visu? Būtu interesanti paskatīties par sadalījumu. Atgriežoties pie oriģināla jautājuma, vienkārši paņemiet pēc skolas vienu brīvu gadu un sapratiet, ko jūs gribat darīt. Tas mans ieteikums, tas man bija arī mans dzīves stāsts. Paldies! Super, paldies! Vēl kādu piebildu varbūt influenceru pusē? Es vēlējos tikai piebilst to, ka, protams, šī bija debata, kurā mēs cīnījāmies par konkrēto jautājumu, bet visā visumā jau darba tirgū tā ir, ka vairāk maksās tam, kurš spēs piedāvāt kvalitatīvākus
servisu, produktu un tā tālāk. Un to bez tādas skaisles par savu lietu nevar izdarīt. Un arī Laura pēdējais secinājums bija, manuprāt, ļoti, ļoti lielisks, jo arī es nekad neesmu plānojis un nekad neesmu bijusi. Tāpat kā īstenībā katrs no mums un katrs no vadošajiem influenceriem, viņi nav tīri influenceri. Mums ir TV personības, mums ir sportisti, mums ir politiķi, mums ir ārkārtīgi talantīgi pavāri un ļoti ceru, ka būs arī inženieri. Elis Strasdiņš, manuprāt, IT speciālists šobrīd Latvijas top influenceris pēc dažādiem novērtējumiem. Jā, tā kā man liekas, ka cilvēkiem vienkārši vajadzētu vairāk par to runāt, iedrošināt, un tas arī jaunajiem cilvēkiem pamudinās viņus veikt tās pareizās dzīves izvēles un pielikt klāt to komunikāciju. Un tas būs iegums visai sabiedrībai. Super, Laura, tavs novēlējums. Jā, es tikai gribēju piemetināt to, ka jūs minējāt, ka tiesnesis, piedošana, nāca uz skatuves, ja? un minēja to, ka salīdzinoši jauna profesija patiesībā tā nav. Profesija pati par sevi ir jau ļoti izseni šajā pasaulē. Vienkārši tā ir super mainīga. Mainās tie paši platformas, sociālai tīkli. Agrāk bija, tad, kad vispār nebija nekas tam līdzīgs, reku Denis ir sācis ar rakstīšanas, blogiem pirms 17 gadiem. Vēl senāk mēs paskatoties, nezinu, bija tādi dendiji, un dendiji bija tie, kas gāja sabiedrībā, un nesāja speciālu apģērbu, un viņiem prasīja, no kurienes tev ir šis te apģērbs. Un to apģērbu viņam bija iedevis šuvējs, speciāli un ielicis kabatā vizītkarti. Viņš uzreiz izvilka to vizītkarti un noinfluencēja to cilvēku bez mazliet tā, ka tas jau ir izsenis šajā pasaulē. Izrādās sena profesija, ko var apgūt arī. Tā kā, paldies influenceriem. Tagad inženieru zinātņu pusē. Ko jūs novēlat jauniešiem šobrīd? Es zinu, ka izskanēja jau beigās daži novēlējumi, bet tie, kuri šobrīd izvēlas, ko tad dzīvē darīt? Es teiktu, ka pirmais, kas ir jāizvēlās mācīties. Un patiesībā ir pilnīgi vienalga, vai tu mācies valodas, vai tu mācies matemātiku, fiziku, bet patiesībā mācies. Un mācies no pirmās dienas, kad tu ej uz skolu, nevis tikai uz eksāmeniem, un tikai tādēļ, ka mamma vai skolotāja kaut ko liek. Protams, es aizstāvēšu to, jo gan esmu mamma, gan inženieris, kad ir jāmācās saucamās smagos priekšmetus, ko jāsaka droši vien, ka arī ikvienam inženierim varbūt nebija viegli skolā mācīties. Un tā ir fizika, matemātika, ķīmija, bioloģija. Lai kā mums varbūt dažkārt šķistu, ka tās ir ļoti kalambūriskas un nesaprotamas zinātnes, patiesībā tur apakšā ir ļoti liela loģika. Un ja mēs zināsim šīs zinātnes un iemācīsimies vismaz to daļu, ko mums skolā liek, tad, godīgi sakot, ikvienā dzīves situācijā tas mums ļoti, ļoti palīdzēs. Jo, manuprāt, nākotnes jautājums ir par to, cik kritiski mēs spējam un mākam domāt, kā mēs spējam un cik kritiski mēs spējam analizēt to informāciju, kuru mēs lasām, un ko mēs vispār darām gan sociālajos tīklos, gan kopumā. Tā kā es aicinu mācīties caur šīm zinātnēm šo kritisko domāšanu. Starp citu, arī ļoti labs priekšmets ir vēsture, jo, jāsaka tā, viss, kas būs, patiesībā savā ziņā jau vēsturē ir bijis. Mums ir jāspēj analizēt tās situācijas, kas reiz ir bijušas, un skatīties no pagātnes prizmas uz nākotnes prizmu. Tā kā es aicinu primāri mācīties, jo tie valsts eksāmena rezultāti, kas parādās vismaz šobrīd, ik gadus publikācijās, jāsaka, man kā inženierim māca skumjas, ka tie 2 absolventi ūdens apgādē
varētu būt arī mūsu nākotne vēl nākamos 10 gadus. Un šogad viens fizikas skolotājs. Bet ap šā laikā PIZ novērtējumā mēs esam starp top radošumā, kas ir forši. Jā, paldies, Silvijai. Starp citu, debats ir kā ģimenes vakariņas, tā mēdz teikt. Vai ne? Visi runā, neviens neklausās, un beigās mamma izšķir, kurš uzvarēja. Labi, inženieriem, vai ir ko vēl piebilst pie novēlējumiem? Es tikai vēlējos papildināt, ka, manuprāt, influenceri var man piekrist vai nepiekrist, bet arī influenceru profesija, tas ir mīts, ka tas ir ļoti viegli. Un, ka tas ir tā, sanāks. Nē, tas nav. Tas Paņem ir telefonu un viss notiek. Milzīgs darbs, milzīga enerģija, kas ir jāiegulda, tāpat kā arī inženieriem, lai apgūtu savu profesiju un būtu labākajiem no labākā. Un man ļoti patika, Laura, tava ideja, ka inženieriem un influenceriem viņiem ir jāsadarbojās, mums ir jābūt kopīgiem, arī domājot arī par to pašu zinātnes komunikāciju. Inženieriem tur ir ko mācīties, zinātniekiem ir ko ņemt un darīt, un tas noteikti ir nākotnē. Kaut kāds ir skats, kur arī inženieriem jāpiestrādā. Super. Aiva, tev noslēdzošie vārdi. Es sāku atkal vēlos atgādināt, ka debatēs viss ir balts un melns, dzīvē nekas nav balts un melns. Es tāpēc vēlos atgādināt, visi argumenti bija izvilkti katrai pusē lietderīgi. Tas tā, lai nav uzskats, ka inženieri heito tagad influencers, un influenceri vairs nekad nesadarbosies ar inženieriem. Es pilnībā piekrītu, ka pēc būtības jebkurš var būt influenceris, ja viņš to ļoti vēlās, un jebkurš influenceris, ja to ļoti vēlās, var mierīgi mācīties un kļūt par inženieri. Pasaule nav balta un melna. Un es vēlos tomēr arī bišķi oponēt. Ir ok, ja nepatīk STEMs, tas ir fine. Mums nevajag visus cilvēkus inženierus, mums vajag arī radošos cilvēkus, mums nevajag tikai radošos, mums vajag arī inženierus. Tāpēc dzīve ir krāsaina, brīva, nekas nav melns un balts, un dariet to, kas jums patīk, un arī esiet atvērti pamēģināt kaut ko jaunu. Ja man šķiet par inženieriem vienkārši nobīstas, ka tas ir pārāk sarežģīti, kas īstenībā nav arī tik traki. Ja tu esi gatavs ielikt visai pasaulē storiju, kur tā visa pasaule džadžo, tu vari arī Pitagora teorēmu izrēķināt. Super, paldies, Aiva. Skaidrs ir tas, jā, ka sociālās zinātnes speciālisti nevarēs bez STEM speciālistiem un otrādi, jo, ja nebūs telefonam interneti, tad nebūs arī viss tā prieka, un savukārt atkal, ja nebūs kāds, kurš to visu pārdod, komunicē un izstāst, mums droši vien, ka arī tie produkti nebūs uz pusi tik liederīgi. Un tas novēlējums jau droši vien ir tāds, ka katra no profesijām ir svarīga un nepieciešama, tomēr jaunieši izvēloties, būtiski ir izdarīt tādu informētu lēmumu, saprast, ko tad viņi vēlas, vai vajadzīgs papildus gads, lai to saprastu, vai arī ir vajadzīgs veikt kādu sagatavošanās darbu, lai to saprastu, apmeklējot izglītības iestādes, konsultējoties, runājot, pētot. Tas ceļš katram jāmeklē pašam, bet svarīgi ir tiešām būt ar skaidru redzējumu, ko tad es gribu sasniegt. Skaidrs, ka tas var ceļā mainīties, bet būtiski ir meklēt tos argumentus sev, lai izdarītu vislabāko izvēli. Un tāpēc gribu teikt milzīgi paldies par debati dalībniekiem, tiesnesim un arī, protams, visiem šeit klātesošajiem un arī tiem, kas mūs vēroja tiešraidē. Un atvadoties vēlreiz atgādinu, ka debatu organizēja Elektrum energoefektivitātes centrs un kā debats video ieraksts un arī kopsavilkums būs atrodams Elektrum sociālo tīklu kanālos. Lūk, debats ir kā vingrošana smadzenēm. Kā zināms, pēc vingrošanas vienmēr ir nepieciešama laba atpūta. Tāpēc pēc 15 minūtēm tiekamies cepienā. Paldies, ka bijāt lampā! Jā, Ildi uztaisam.